Re! Viss ēters ir te! Šodien sākta izglītojuša kampaņa Droša draudzība internetā, kas pievērš uzmanību bērnu pavedināšanas problēmai tīmeklī. Ziņojums skaits par to pieaugu un kā apliecina kādas trešās klases skolnieces mammas pieredze. Labāk uztraukties un meklēt palīdzību nekā ignorēt un mierināt sevi ar domu, ka tas nav nekas bīstams. Plašāk stāsta Dagnīnai man Vēvere. Interneta draudzība, kas sākusies spēļu platformā, tad pāriet personiskākā sarakstē sociālajā tīklā. Tieši tā notika ar Jolantas meitu. Pērnā gada nogalē mamma kādā dienā pievērs uzmanību trešklasniecei, kur ar telefonu filmēja savu naudas maku un bārstīja monētas. Vārds pa vārdam, līdz atklājies, ka viņa to filmē, lai nosūtītu nesen internetā iepazītajai draudzenei Lindai. Arī Linda esot nofilmējis savu naudas maku. Jolanta lūdzu, lai meita šo video parāda. Filmē it kā savu naudas maku, bet nu, tas reāli nav viņas naudas maks. Liels sarkans sieviešu naudas maks, iekšā lielas eiro naudas zīmes, dolāra naudas zīmes un to visu filmē. Fonā bijušas kaut kādas neartikulētas skaņas, visa saraksti angļu valodā, bet tas mamma nav pārsteidzis. Tad viņa pamanījusi vēl ko. Atrodu video, kur viņa, tā Linda, filmē sevi. Ar banānu rokās baž, to banānu mūtē, kaut ko tur rīvē, kaut ko tur ņemās. Es prasu, kas tas ir? Meita teikusi, ka viena otra esot rādījuši savas rotaļlietas. Tas Jolantai radīs trauksmi, un viņa taujājusi, par kādām tēmām vēl meita runājusi. Izrādās, ka svešiniec ļoti interesējusies par Jolantas meitas ikdienas dzīvi, kur mācās, kā dodas uz skolu un atpakaļ, kur dzīvo, pat lūgusi iefilmēt dzīvokli. Man sākās panika. Kad šitādi jautājumi tiek uzdoti. Un tad es viņai sāku stāstīt, Euciņ, bet izskatās, ka tā nav Linda. Bet tur varbūt apakšā slēpjās kaut kādi nu, noziedznieki, vīrieši. Kā, kāpēc? Kāpēc tas ir jādara? Kas tās pa muļķībām? Ko tu man te tagad stāsti? Jolanta sazinājās ar Drošu internetu centru, pārsūtīja meitas sarakstu ar nezināmo cilvēku. Tur ekspertiem šaubu nebija. Bērnam ir apdraudējums un ieteica vērsties policijā. Uz iecirkni Jolanta devās tajā pašā vakarā. Kaut kāds video viņiem likās aizdomīgs, kurš no viņiem es nesaprotu, jo viņi tur par kaut kādu fonu tur runāja. Un es sapratu, kad ir bijuši vēl gadījumi, kad kāds no vecākiem nu, kad ir sūdzības. Tā kā nekādu pierādījumu nebija, lietu neierosināja. Jolanta iesniegumu nerakstīja un atnākot mājās visu sarakstu izdzēsa, numuru bloķēja. Bet Linda atkal meita uzrunāja caur spēli, šoreiz latviski. Taču rakstības stils liecināja, ka teksts automātiski tūkots. Viņas abas vairāk kārt arī mēģināja uz numuru zvanīt, taču neviens necēla. Noticot mammai par bīstamību, meita arī spēlē pārtrauca kontakts ar šo personu. Tas ir mans novēlējums, lai visi vecāki tiešām arī noreaģē pirms policijai tiešām ir jāizmeklē nu, šīs lietas, jo ja policija uzsāks izmeklēšanu, jau tas nozīmē, ka ir pamats domāt, ka bērns tiešām jau ir cietis. Kad kaut ko uzsver, ka internetu pavedinātāji ir viltīgi, labi pārzina likumdošanu, un nevienmēr pirmais jautājums bērnam ir, lai atsūta kailu foto. Šo stratēģiju apstiprina arī policijā. Mēs redzam, ka tā komunikācija bija diezgan ilgstošā, un sekotnējos posmos jau bija pazemēs, ka nu, ne uz ko labu tā komunikācija neved, bet bērns turpināja vienkārši dēļ tā, ka viņš nevar īsti saprast, vai tas ir labi vai tas ir slikti, it kā nekas slikts vēl nenotiek, varbūt tajā brīdī viņam nebija blākam tā pieauguši, ar ko viņš varētu izrunāties un konsultēties. Vecākus aicina zināt un interesēties, ar ko bērns draudzēs internetā. Tāpat arī tagad vietnē Droši internets LV pieejama anketas, ar kuras palīdzību gan bērni un vecāki var pārbaudīt, vai nav saskārušies ar pavadināšanas mēģinājumiem internetā. Dagnīna Eman Vēvere, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.